Re! Viss ēters ir te! Pirms 30 gadiem Latvijā izveidota jaunsardze. Šogad laikā izaugusi jauna paudze un daļa savas gaitas turpina profesionālajā dienestā. Jaunsardze atzīst kopš Krievijas iebrukuma Ukrainā ievērojami pieaugusi jauno cilvēku interese par valsts aizsardzību un vēlmi iegūt praktiskas iemaņas. Par jaunsardzes 30 gadu atzīmēšanu Vitas Anstratas reportāžā. 1992. Gada 30. Novembrī, tātad pirms apaļiem 30 gadiem, Latvijā parakstīja pagaidu nolikumu par jaunsardzes izveidošanu. Un šodien pie Oskara Kalpaka pieminekļa baltus un sarkanus ziedus saņem esošie jaunsargi. Latvijas jaunieša vecumā no 10 līdz 21 gadam. Cik sen esi jaunsardzes? Drīz būs 4 gadi. Cik gados pievienojies? 10-11 gadu vecumā, un reiz būs man 15 gadu dzimšanas diena, tā kā apritēs tie 4 gadi. Man vienmēr bija sapņos pievienoties armijai, un nu, tas arī var teikt vienīgais iemesls, man patīk arī pa lauku dažreiz paskraidīt. Nav tik traki. Es nezinu, nu, ir grūtākas dienas, ir vieglākas dienas. Kas ir varbūt bijis grūtākais? Nu, fiziskā slodze netik ļoti, bet drīzāk mentālā slodze. Un pat labā no orķestra pavadījumā jaunieši no visas Latvijas ir devušies gājienā līdz brīvības pieminekliem, kur viņi noliks sarkanbalts sarkanos ziedus. Kopš kara sākuma Ukrainā, šī gada laikā būtiski pieaugusi arī jauno cilvēku interese par jaunsardzi. Tagad mammas zvana un neapmierinātas, kāpēc nevaram vairs paņemt jaunsardzē, kāpēc jums vairs nav vietas, sevišķi Rīgā mēs ar to saskaramies, ka jaunsardze, cik nu mums ir tās grupiņas, tik viņas ir aizpildītas, tā jau jaunsargi instruktori paņem vairāk, bet pieprasījums ir milzīgi auns. Krīzē cilvēki sapratuši, ka labāk būt kam tādam gataviem, līdz ar ko jaunsardze daļai esot izkonkurējusi piemēram basketbolu vai šahu, piebilst pulkvedis. Vita Anstrate, Oto Ailts, Latvijas televīzija.